Re, viss ēters ir te! Vairākas partijas šodien papildinājušas kandidātu sarakstus, lai piedalītos šoruden gaidāmajās saimas vēlēšanās. Kandidātu sarakstu pieteikšana noslēgsies rīt. Līdz šim iesniegti 15 saraksti. Turpina Madara Līcīte. Tuvojoties kandidātu sarakstu iesniegšanas beigām, šodien savu pieteikumu vēlēšanās iesniedz partijas Suverēnā vara. Partija soli iestāties par vārdu un pārliecības brīvību, saliedēt sabiedrību. Rīgas saraksta līdera ir Saeimas deputāte Jūlija Stepaņenko. Mēs iestājāmies par principu, ka mēs nedrīkstam baidīties tērēt naudu uz cilvēkiem. Mums ir ļoti spēcīga demogrāfijas programma, jo Latvijā ir tiešām demogrāfijas problēma. Un mēs gribam mainīt šo domāšanu, ka ir jāknapinās katru reizi par katru eiro, bet šobrīd mēs zinām, ka jebkurš pasākums, kas stiprina ģimeņu labklājību, ilgtermiņā atmaksājas. Partija rosina par katru bērnu pabalstot ceturtdaļu minimālās algas apmērā. Nodrošināt iespēju mātei vai tēvam būt kopā ar bērnu līdz viņa 3 gadu vecumam, saņemot valsts atbalstu. Suverēnā vara Vidzemē ir pirmo numuru likusi Saeimas deputāti Ļubovu Švecovu, Latgalē advokāti Vjačeslavu Stepaņenko, Kurzemē agrāko Talsu domnieci Ingo Gluzdu, Zemgales saraksta līdera bijusī Saeimas deputāte Silvija Šimfa. Savu kandidātu sarakstu šodien iesniedz partija Tautas varas spēks, kura vēlēšanās startē ar saukli tagad vai nekad un savā programmā uzsver, ka valdībā ir jābūt no tautas. Šodien runāt par konkrētām prasībām, tad ienāciet pie katra cilvēka mājās un uzprasiet, kas viņiem vajadzīgs, tas arī mums ir vajadzīgs. Vairāk saraksta līderi līdz šim plašāk uzmanību bija guvuši kā COVID-19 ierobežojumu pretinieki. Partijas saraksta līderis Rīgā – Valentīns Jeremējevs, Vidzemē – Jānis Sonders, Latgalē – jurists Jurijs Ragozins, Kurzemē uzņēmējs Ladislavs Valentins, Zemgalē – Aigars Sēkle, kurš norāda, ka ir ieguvis pamatizglītību. Plānots, ka savu kandidātu sarakstu šodien iesniegs arī partija Tautas kalpi Latvijai. Sarakstu iesniegšana noslēgsies rīt un pieteikt savus kandidātus solījušas vēl 3 partijas. Līdz ar to vēlēšanās oktobrī varētu startēt 19 partiju saraksti. Pēdējo reizi tik liela partija aktivitāte bija vērojama 2006. Gadā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.